Pirkt vai nepirkt uz Latvijas ceļiem jau izvietotos fotoradarus. Ja pirkt, tad par kādu cenu? Kādas būtu šā lēmuma sekas? Vai labāk rīkot jaunu fotoradaru iepirkumu konkursu? Atbildes uz šiem jautājumiem politiķi solīja pēc tam, kad fotoradaru situāciju būs izpētījuši neatkarīgi eksperti. Auditoru kompānijas ziņojums saņemts jau pagājušo piektdienu, taču iekšlietu ministrijā secinājums publiskot nesteidzas. Tikmēr neoficiāli panorāmai zināms, pirmdienu visticamāk tiks paziņots radari no Vācijas uzņēmuma Vitronika netiks atpirkti. Ministrs Rihards Kozlovskis ir pretesošo radaru pārņemšanu, taču jau tagad izteikta skaidru nostāju līdz tas, ka šis ir ne tikai saimniecisks, bet arī politisks jautājums. 130 lapuses garo auditoru ziņojumu joprojām pēta iekšlietu ministrijas juristi. Tā ministrijā skaidro, ka pēc auditoru kompānijas PricewaterhouseCoopers secinājumu joprojām tiek turēt noslēpumā, lai gan jautājums jau otrdien tiks skatīts valdībā. Neoficiāli zināms, esošo raduru pārņemšanai būtu vajadzīgi 2 līdz 3 miljonu latu. Tāpat neoficiāli zināms, iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis ir pret esošo raduru pārņemšanu. Taču oficiāla apstiprinājuma gūtam neizdevās. Padomniece Daiga Holma norāda, ministrs ar žurnālistiem runās īsi pirms ar konkrēti noformulētu viedoklies uz valdību. Pagaidām nekāda konkrēta lēmuma neesot. Cilvēks taču arī nenāk ārā no frizētavas ar ruļiem matos. Šajā gadījumā ar situāciju, kad viss vēl ir procesā. Tomēr, zināms, ministrijas gaiteņos vienprātības radara epopejas atrisinājumam nav. Šobrīd notiek aktīvas konsultācijas, kā rīkoties un kā rīcību skaidrot sabiedrībai. Tāpēc, ka šā lēmuma pieņemšanā izšķirošs ir politiskais fons. Ko darīt ar ieviestajām mērierīcēm? Tas nav tikai jautājums, kā valstī izdevīgāk rīkoties, lai uz Latvijas ceļiem fotoradari būtu, bet arī politiski izšķiršanās. Līgums noslēgts Lindas Mūrnieces ministrēšanas laikā, tāpēc partijas biedra Valda Dombrovska vadītās valdības lēmums par šā līguma laušana būtu acīmredzams pierādījums tam, ka pieļauta būtiska kļūda. Turklāt visai sabiedrībai īpaši jūtīgā jautājumā. Tas ne tikai iedragātu partijas tēlu, sekas varbūt arī taustāmākas. Jo, ja sadarbība ar Vitronika tiek pārtraukta vai kādam par tās uzsākšanu nebūs jāatbild ne tikai teorētiski. Laura Vonda, Latvijas televīzija.